Pie mums ciemos Santa Dīdžus, Andrijs Sirmais un Dats Vītola no Latvijas Leļļu teātrā. Esiet sveicināti! Labrīt! Sveicdienā, dargie Leļļu teātra darboņi! Cilvēki, kurus mēs ejot pa ielu reizēm neatpazīstam pēc skata, bet tajā mirklī ir rokās lēlas, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tie ir no Leļļu teātra! Ai, skaisti. Mēs ar Marti jau savā starpā otru pusē ēteram ar jums runājot, jau sākām dalīties atmiņās par Leļļu teātra piedzīvojumiem. Šis ir jāizstāst arī klausītājiem. Mana apzinātā atmiņa no Leļļu teātra 90. Gadu vidus. Man šķiet tā ir pirmā reize, kad es esmu Leļļu teātrī, un tur tiek rādīta leģendārā Sniegbaltītes skola. Tas bija skaisti, paldies jums. Toreiz nevarēja atnākt klāt un pateikt paldies. Ar saviem mazajām rociņu aplausiem varēja pateikt paldies. Tagad man ir burvīgi iespējams pateikt paldies. Šeit blakus man sēž Sniegbaltīte. Un man blakus sēž Mišas māte. Nākopēj vārni, jā. Esat beidzot satikušies, cik mīļi. Cik jauki ir tas. Es savukārt vēlos jums pajautāt, saistībā ar mūsu šī gada tēmu, kas ir diezgan smaga. Saistībā ar to, ka jūs tomēr tik daudz komunicējat ar bērniem un noteikti arī domājat par to, kā bērni redz pasauli, kā viņi uztver izrādes, kā viņi uztver jūs. Kāds ir jūsu viedoklis par to, vai un kā ar bērniem ir jārunā arī par šīm smagajām tēmām? Kā ar bērniem runāt par to, kas notiek pēc šīs dzīves? Mēs pirms nākšanas runājām par tām aktuālajām lietām, kas tieši attiecas uz mūsu auditoriju. Mūsu auditorija faktiski ir ģimene, jo bērni vien paši nenāk uz teātri. Un visbiežāk tie, kas ved uz teātri, ir vecvecāki. Un vispār vecvecāki ir tie, kas ieliek bāzi mazajiem. Mēs arī beigās nodzierāsim dziesmu no izrādes par Kazlēnu, kurš mācēja skaitīt līdz 10. Un vecvecāki ir tie, kas iemāca skaitīt līdz 10, un vecvecāki ir tie, kas iemāca burtus. Bet es vairāk gribēju runāt par to, ka bērni ir tie, kuri reāli pieredz, bieži ir ģimenes, ka viņi pieredz to, kā vecvecāks aiziet. Un tas notiek turpat blakus. Un es domāju, ka ir arī vērts kaut kad nopietni apspriest un analizēt un kaut ko darīt ar to pieredzi, ko viņi pieredz un ar ko viņi nedalās. Jo man pašai ir personiska pieredze, kur man draugiem draugi ģimenē bija, mana draudzene ļoti tuva bija neārstējama slima, un kad viņa atklāja diagnoze, tajā brīdī viņas meita nebija valstī. Un tad, kad viņa atgriezās, viņa satika mammu jau ļoti slimu. Un viņu saudzējot, tā kā netika tas teikt, ja? Varbūt arī vai tika vai netika teikt, tas nav tik svarīgi, bet svarīgi ir tas, kādu viņu satika mammu atgriežoties. Tā vairs nebija tā mamma. Un tagad šī meitene jau ir pieaugusi, jauna sieviete, bet zinot mūsu draugu loku un apmēram nojaušot, kā tas ir, es pieļauju, ka viņai joprojām ir, viņa ar to nav tikus galā. Un es domāju, ka tā ir daudz ģimenēs, un tas ir man šķiet ļoti, ļoti svarīgi. Pievienojot droši vien, es uzskatu, ka šis posms, kad vecā mamma, vecais tēvs, ka viņš iziet tām visām stadijām cauri, lai kas tas būtu, vai tā būtu smaga slimība, vai tas būtu. Tajā brīdī ar bērnu gandrīz ir grūti runāt no tā aspekta, ka viņš nezina, kāds būs gala rezultāts, ko tas viņā mainīs. Ka tieši tad, kad tas viss ir noticis, ka tad manā uzturē ir vissvarīgāk izrunāt un saprast, jā, kā bija. Paldies! Tas ir ļoti labi. Ļoti labi. Jā, ka saprast tieši, ko viņš jūt un tādā veidā to visu kārtot, jo tas, kas pēc šī vecvecāka zaudējuma notiek, jo tas maina cilvēku psiholoģiski, viņš mainās uz visiem mūžiem pilnīgi un absolūti. Un tad ir svarīgi analizēt, kas notiek, jo pirms tam viņam tik un tā, lai kāds viņam stāstītu, viņam nebūs tā sapratni, viņš nespēs to izjust. Piebildīšu, un bērnam šķiet, ka tā kā ir, tā ir vienmēr. Bērniem vienkārši tā, jā, tas ir mūžīgi tā kā ir, un zaudējot šo vecvecāku, viņam tiek izrauts rops tajā mūžībā. Ar bērniem, manuprāt, vajag runāt par visu, jo tas ir veids, kā bērns iegūst jebkādu pieredzi, lai kāda tā būtu, lai cik viegla vai cik smaga, tāpēc, ka tas jau viņā rada pieredzi, un ja vēl to izskaidro
viņam saprotamā valodā. Vai divgadīgam bērnam tur runā vienkāršākos teikumus, ar lielāku bērnu jau tur runā par drusku dziļākām un sarežģītām lietām. Bet, kad notiks kaut kāds brīdis, bērns vismaz būs, kaut vai sarunājoties, būs jau šo sajūtu iepazinis un viņš kaut kādā veidā sapratīs, ko ar to darīt. Es, un šeit labojiet mani, es kļūdos. Zinot izrādes, zinot arī Lēļu teātra izrādes, vai kādā no jūsu uzvedumiem arī tiek apspēlēta nāve, kur kāds no tēliem aiziet tai saulē, aiziet bojā vai nomirst. Kā jūs to pēc tam paši izjūtat uz savas ādas? Nu, gal galā tomēr kaut kas no jums arī ar to tēlu, vai ne? Pirmais, kas man ienāk prātā, ir vairāk tāds simbolisks, kas ir saistīts ar ļaunumu. Tas parasti iet bojā, un tā ir vai nu sniega karaliene vai ļaunā ķēniņiene, un tas ir vairāk simboliski. Bērns tā kā piedalās tādā attīrīšanās brīdī, jā, ļaunuma iznīcināšanā. Bet, un ir arī bijis, ka no zāles skliedz, tu mirsi. Nu, klase ir kaut kādas klases barvedes, ir, ka ķēniņiene saka, sniegvaltītē jāmirst no zāles, ka tu pati mirsi. Un tā ir cita miršana, protams, tā ir simboliska miršana, bet tieši par nāvi, meitene ar sērkociņiem mums bija izrāde, jā, šādam jautājumam mēs nebijām gatavi, jā, meitene ar sērkociņiem, vai arī Romeo un Džuljeta arī bija, jā. Kāpēc jā. Es to vaicāju, jo redz, skatoties šādas izrādes, jo rodas tā izpratne, man liekas, lēnā protams, garā jā. Rodas izpratne par to, kas notiek lielajā pasaulē tam maziem cilvēciņam, atnākot kopā ar vecvecākiem uz Lēļu teātru, un jūs ar savu profesionālo darbību arī palīdzat šādā veidā cilvēkiem ātrāk un foršāk izprast to, kas notiek tajā pasaulē. Laikam vairāk ir saistīts ar kaut kādu reinkarnāciju, kas ir, nu, ka kaut kas iet bojā, lai kaut kas piedzimst. Jā. Tā drīzāk ir mūsu izrādēs. Nu. Jo tāds ir tas dramaturgiskais materiāls, un tāds ir tā, nu, tas ir tas, ko bērniem piedāvā, nu, ko bērniem piedāvājam, jā. Paldies par jūsu līdzdarbošanos labdarības maratonā dot 5. Un jā, ar prieku. Mēs zinām, ka jums būs kāds priekšnesums jā. Šeit pats stikla studijā. Kas arī nav mazsvarīgi, tā ir dziesma no izrādes Kazlēns, kas prata skaitīt līdz 10. To mēs izvēlējāmies apzināt, dziesmiņa ir ļoti, ļoti vienkārša. Bet tas ir tas, kā mazi bērni komunicē ar vecvecākiem un kā vecvecāki saviem mazajiem mazbērniem iemāca tās pašas vienkāršākās lietas. Muzikas autors ir Uģis Vītiņš, kurš ir zināms kā Rīgas Viļņu un Fakārt un arī Krievu drāmā viņš bija. Rīgas Čehova Krieva teātrī bija nominēts. Var cikot, mūzika ir ļoti vienkārša, bet tā ir ļoti saistīta tieši ar šo tēmu un ar jūsu maratonu. Aiziet. Priekšnesums ir gaisā. Otrai rokai arī pieci. 1, 2, 3, 4, 5. Pirstis kolaciņā lieci. 6, 7, 8, 9, 10. Otrai rokai arī pieci. Visko redzu, visko acīm saskatu. Skaitu, visu skaitu, es līdz 10 saskaitu. 1, 2, 3, 4, 5. Pirstis kolaciņā lieci. 8, 9, 10. Otrai rokai arī 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pirstis kolaciņā lieci. 6, 7, 8, 9, 10. Otrai rokai arī 5. Mēs aicinām visu dot 5, jā. Un, jā, mums teātris arī kolektīvs. Mums te ir sveiciens kastītē. Tā kā mēs labprāt labprāt, mums negrab, bet mums klīvo. Mēs labprāt noziedosim.
ar lieliem aplausiem stikla studijā Latvijas Leļu teātra aktieri ar priekšnosumu tikko. Paldies, oj, kāds ziedojums. Skaisti, paldies jums liels. Mēs arī zinām, ka ir izvēlēta īpaša dziesma. Mirds Zīvere, pazaudētās debesis. Kāds komentēs, kāpēc? Lielajā mikrofonā. Santa jau paspēja pirms tam 5 reizes vakar noklausīsies. Man šī dziesma ļoti, ļoti patīk. Es biju mazliet aizmirsusi par ļoti labu tekstu arī šajā dziesmā. Man liekas, viņa ļoti pacilājoša, un tad, kad es viņu klausos, man ir zosāda. Un man ļoti, ļoti patīk Mirds Zīvere. Mums arī. Re, kur ir pazaudētās debesis no Mirds Zīveres. Paldies, mīļš, par viesošanos. Priecīgs sveiks. Un lai pilnas un izpārdotas visas izrādes Latvijas Leļu teātrī. Sveiciens visiem svētkos. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.